Daugavpils atpūtas un pastaigu vietu kartē turpina parādīties arvien jauni interesanti objekti. Viens no tiem ir mūzikas skvērs Esplanādes parkā, kura būvniecība noslēgusies pirms dažām dienām. Šajā neparastajā vietā ik viens var kļūt par liecinieku tam, kā dzimst mūzika, un arī pats radīt skaistu melodiju. Jaunās atpūtas vietas centrālā tēma ir mūzikas skaņas pilsētas vidē. Tas ir ļoti simboliski, jo objekts atrodas tieši pretī Staņislava Broka Daugavpils mūzikas vidusskolai, kuras pārstāvji pirmie ieskandināja skvēru, liekot lietā gan ierastos profesionālos instrumentus, gan arī parādot, cik skanīgs ir jaunais aprīkojums. Par skanējumu kvalitāti var pārliecināties gan tie, kam nav sveša mūzikas māksla, gan tie, kas vēl tikai sāka iepazīt skaņu daudzveidīgo pasauli. Pie instrumentiem novietoti nošu raksti, kas palīdzēs atveidot pasaulē pazīstamos skaņdarbus arī pašiem mazākajiem mūzikas cienītājiem. Papildus mūzikas instrumentiem skvērā uzstādīt arī soliņu atkritumu urnas norāžu sistēmas zīmes un informācijas stendi. Paredzēt arī vietu velosipēdu novietošanai. Teritorija iekārtota tādā veidā, lai pa to būtu ērti pārvietoties arī vecākiem ar bērnu ratiņiem un cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Turpinās arī skvēram piegulošās teritorijas labiekārtošana. Blakus jau ir iesēta un pēc kāda laika sakuplos koša vasaras ziedu pļava un tiks iestādīti vairāki koki. Esplanādes dīķī pēc kāda laika atsāks darboties strūklaka, bet mūzikas instrumenta skaņas papildinās kukaiņu viesnīcu iemītnieku jautrā un rosīgā dūkoņa. Iedzīvotāji aicina saudzīgi izturēties pret jaunajiem objektiem, lai tie varētu ilgu laiku priecēt lielos un mazos skvēru apmeklētājus, dāvinot viņiem iespēju pieskarties mūzikas burvīgajai pasaulē. Pastaigas laikā neaizmirstiet par epidemioloģiskās drošības noteikumu ievērošanu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.